Labrīt visiem galvtenis cienītājiem no Aizkraukles sporta centra. Turpinās Latvijas 2018. gada 2019. gada sezonas komandu čempionāts galvtenisā, 4. posms. Skatīsimies, pirmā komandas spēle būs vīriešu augstākā līga. Tātad jūs redzat arī fonā komandas Saldus pašvaldības komandā pret GTK Herzogs 1. Un pirmā spēle būs Leonīds Ķemešovs tālāk no mums sarkanā tegraklā pret Danielu Kogan no Saldus noda komandas tuvāk no mums. Leonīds jau tāds pieredzējis spēlētājs jau un Daniels tagad uzlādzošā zvaigzne mūs arī spēlējis jauniešu komandas spēlēs un arī Rīgas domas kausē jūs esat viņu redzējuši. Tātad spēle pēc īša brīža sāksies. Otrā spēle, ko mēs redzēsim, būs Ivar Šuvalovs no Herzoga pret Uldi Dzirkali. No Saldus novada komandas. Un trešā būs Kaspars Kravčuns pēc Georgi Rubenšteinu. Spēlētāji no Krievijas, ļoti pieredzējis veterāns spēlētājs. Skatāmies tātad. Saldus novada komanda pret GTK Herzogs 1. Sākās. Es mazliet noklausīju. Thank you.
уже на следующий матч, да? Ну, короче, мне надо доехать где-то 160 километров, я приехал за 2 минуты до времени. Как чувствовать километры, если не так. Почему?
Отличная подача. Браво. Thank you.
Поня руку. Thank you.
Mēs galam tikai spēlē. Thank you.
количество. Он не требует. Да, не ждет. Вчера приехали. Я
Thank you.
A? Thank you.
Thank you.
Thank you.
халява. Thank you.
Koļieks pie meitenēm, bet izrādās viņš nav arī pie meitenēm. Nezinu, kaut ko pazudis. Right.
Es nezinu, es vienu savu kuru.
Jā, mēs sarunājām tieši pēc. Jūs sarakstējāties? Sarakstījāties. Nē, nē. Tas ir kaut kas tāds. Nē, es nenoticēju.
Un tā pirmā komandas spēle vīriešu augstākā līgā ir noslēgusies ar rezultātu 4-2 Saldus Novada pašvaldības komandā pieveica GTK Herzogs 1 komandu. Nekur tālu neiet, drīz turpināsies, būs nākamā komandas spēle. Skatamies!